šajā te programmā un summā otrā, bet līdera joprojām mums ir Gruzijas sportiste Jelena Gedenevašvili. Nu, šajā grupā, nezinu, varbūt Sinti Ifanova varētu apsteigt Jelena Gedenevašvili, to mēs redzēsim. Vēl 3 sportistes. Ira Vanno no Beļģijas, 16 gadus vecā sportiste, jau stāstīja. Šo sezonu ļoti labi startēja vairākās junioru līmeņa sacensībās. Nu, un pirmā pilnvērtīgā sezona viņai pieaugušo konkurencē. Pēc īsās programmas Beļģieta ir 17. Visai atzīstams sniegums, beigās jau pat sareiba laikam galva. Bet, ja nebūtu tas pirmais neveiksmīgais lēciens ar visu kritienu, tad es teiktu, ka pietuvinājusies savai maksimālai punktu summai, vismaz izpildījuma ziņā, visas programmas gaitā tā varēja vērot. Viss piruets 4. līmenim orientēts,
arī izpildītas pozas pietiekam tuvu. Nevienmēr varbūt tās pozas izteikti elegants, piemēram, šī te šūpojošā līdzsvariņa poza īsti nebija tādā skaistā ķermeņa līnijā, bet tomēr lēcienu izvēle pietiekami sarežģīta. Lūk, redzējām Luts. Viņa gan piegriez, tātad punktu summa tiks ieskaitīta kā 3 apgriezienu Lucam paredzēt, tomēr nespēja noturēties uz kājas. Tālāk jau redzējām, šī kļūma tika it kā minimizēta. Arī redzam, cik rūpīgi ir attiekusies pret zābakiem. Viņas pilnīgi apsētējas ar līmlenti, lai neatsētētos nekādā gadījumā. Diezgan bieži tāds var gadīties, jo grupējoties redzam, kāja ir tuvu zābaciņš pie zābaciņa, un atsevišķos gadījumos tīri nejauši slīda vai var aizķerties aiz kādas no zābakšņurēm, vai arī attiecīgi ar rāķiem pavilkt vai kaut ko citu izdarīt. Tāpēc diezgan bieži sportisti nodrošinās ar šo te līmlenti. Varbūt nav pārāk estētiski, bet toties ir droši. Tā tas ir. Bet vērojot jaunās perspektīvās sportistes sniegumu, jāsaka, man liekas, ka viņai noteikti jāstrādā pie tās horeogrāfiskās puses, jo šeit tomēr ir daudz tādu izpildījumu. Viņa faktiski vēl tādu junioru vecumu, bet, lai gūtu panākumus, daudz kas viņai jau ir perspektīvā, bet jāstrādā pie šīs horeogrāfiskās artistiskās puses, jo bez tās gūt panākumus būs diezgan sarežģīti. Taisnība sakot, jāstrādā arī pie elementiem, jo ja elementi būs izpildām pietiekami brīvi, ja viņiem nevajadzēs pievērst tik ļoti lielu uzmanību, tad arī pavērsies laiks horeogrāfiskajai muzikālajai kompozīcijai un tās pilnveidei. Līdz ar to šie te augsts sasnieguma meistari ar to jau arī atšķirās. Viņiem ir ļoti brīvi, harmoniski izvietoti elementi. Viņi ļoti plastiski iekļaujās un nepaņem kaut kādu speciālu laiku. Piemēram, arī Jelenai Gedvenišvili tā gatavošanās pirms Luts, viņi krasi disonē ar visu to pārējo, ko dara. Un šeit arī junioru vecuma sportistiem tā ir viena no tādām raksturu iezīmēm, varbūt slidojama iezīme. Katrā gadījumā mēs sekosim, kā turpmāk sekmēsies Iras Vano karjera, bet katrā gadījumā tiešām viena no jaunajām perspektīvām sportistēm, kāda šo sezonu ir, kā saka, uzgājuši ne debesīs, bet katrā gadījumā virs mākoņiem daļslidošanas. 89 punkti. Godīgi sakot, es gaidīju kaut ko vairāk, arī pats sportiste. Bet 42 punkti šī interpretīvajā aspektā. Tas ir tas, ko es teicu, jā. Es domāju, ka pietiekam, jo bija jau šis te elementu virknējums.